Priecīgus Ziemassvētkus! Lai Ziemassvētku laiks pilda sirdis ar mieru, ticību un mīlestību. Lai dvēselē un ikvienā mājā ienāk siltums un gaisma. Priecīgus Ziemassvētkus un laimīgu jauno gadu! Lai mīlestība, gaisma un prieks pavada jūs šais klusajos un ģimeniskos svētkos un visu nākošo gadu. Priecīgus Ziemassvētkus! Lai šis svētku laiks atnes jums mieru sirdīs, siltumu ģimenēs un cerību ikdienā, atgādinot par to, kas patiesi ir svarīgs. Lai Dievs jūs svētī! Apsveicu visus Kristus dzimšanas svētkos. Mēs visi vēlamies būt laimīgi, un tāpēc es novēlu turēties pie Bībeles principiem, kas arī dod to, ka mēs varam izjust ikdienā kopā ar saviem mīļajiem, kopā savā darbā, nospraužot mērķus, arī daloties ar saviem principiem un ar savu dzīvi, arī ar līdzcilvēkiem, būt laimīgiem. Tad priecīgs Ziemassvētkus un Kristus dzimšanas svētkus. Gribu jums novēlēt nepazaudēt cilvēcību, jo palikt cilvēkiem un sniegt atbalstu tiem, kuriem tas nepieciešams visvairāk, manuprāt, ir divas svarīgākās lietas. Cilvēcība un vēlreiz cilvēcība. Vēlos sveikt katru šajos burvīgajos svētkos, lai jūsu sirdīs un mājās ir ne tikai siltums, bet arī košas, spilgtas krāsas, lai jūsu dzīve šajās tuvākajās dienās ir tikpat salda kā šis mandarīns, un lai viss nākamais gads pārspētu šī mandarīna saldumu. To es novēlu katram no jums. Sirsnīgi sveicini Ziemassvētkos Latvijas un īpaši Latgales iedzīvotājiem, lai šie svētki nes jums prieku, siltumu un mieru jūsu sirdis un jūsu mājas. Priecīgu Ziemassvētkus un laimīgu jaunu gadu! Es sirsnīgi sveicu jūs svētkos un gribu novēlēt, lai katrā ģimenē ienāk mīlestība, veselība un lai nākamais gads jums nes tikai visu to labāko un piepilda jūsu sapnis ar priecīgiem Ziemassvētkiem un laimīgo jauno gadu. Visiem mūsu atbalstītājiem es novēlu gaišus svētkus un turpināt atbalstīt mūsu politisko spēku. Un mēs ļoti, ļoti novērtējam to, ka jūs mūs atbalstat. Esi bērns un ļaujies brīnumam. Tie, kas tic, tiem tiek dots. Tie, kas mīl, tos mīl. Esi tu pats un Ziemassvētki dos tev brīnumu un jaunais gads tev atnesīs to, ko tu vēlies, vislabāko.